Eiropas Savienībā kopumā turisma rādītāji pagājušajā gadā sasnieguši jau teju pirms pandēmijas skaitļus. Tomēr ne Latvijā. Šajā ziņā ierindojamies pēdējā vietā. Ar ko tas skaidrojams un vai turisma jomā var ko uzlabot, skaidroja Krišs Kairis. Covid-19 pandēmija turisma nozari skāra, jo īpaši smagi. Noteiktie ceļošanas un pulcēšanās ierobežojumi 2020. Gada sākumā, var teikt, pilnībā uzlika nozari uz pauzes. Un arī šobrīd, lai gan bez ierobežojumiem dzīvojam jau apmēram gadu, tieši turisma nozara joprojām turpina atkopties. Attiecībā pret pēdējo pirms Covid gadu, pēn Latvijā ārvalstu turisti pavadījuši par 43% mazāk nakšu, liecina Eurostat dati. Samazinājumi šajā ziņā ir arī mūsu kaimiņu valstīm Lietuvai un Igaunijai, tomēr kopējā vērtējumā, diemžēl, esam pēdējie visā Eiropas Savienībā. Iemesli tam meklējam divos atslēgas faktoros, skaidro ekonomikas ministrijā. Tie pamati iemesli, kāpēc mēs arī atšķiramies no Baltijas valstīm. Igauņiem Somijas turisms prāmis. Covid rezultātā prāna kustība uz Latviju tika pārtraukta. Lietuviešiem tuvāk ir Polija un attiecīgi divi lieli tirgi, kas ļoti pamatīgi ietekmē turismu plūsmu šajās valstīs. Vēl papildus Covidam ir arī šī drošības riski, tas nozīmē tālie tirgi, negrib atgriezties šajā reģionā. Pat tad, ja mēs tiekam uzskatīti par drošiem, tad ļoti grūti izstāstīt ir ārzemniekiem, ka lidojumi pār šim reģionam ir droši. Liela daļa no turistiem, kas brauc lido no vai var ierasties no Āzijas, viņiem ir milzīgs riska josla un attiecīgi viņš šobrīd izvēlās citus virzienus. Sākoties karam Ukrainā, arī turisma nozare lielā mērā aizvērties Krievijas tirgus. Tas gan Latvijai nebūšot liels zaudējums. Slēdzot pasākumu Jūrmalas Vilnis jau laiku atpakaļ, divus gadus pēc tam strauji pieauga Vācijas turistu skaits. Un tad, kad mēs paskatījāmies, cik atstāja vācu pensionāri, viņi atstāja vairāk nekā krievu oligarhi. Jūrmalē pieauga turismu pakalpojumu kvalitāte, pieauga restorānu skaits, pieauga visas servis. Tā kā rietumu turists ir vislabākais pasaulē, kāds vien ir iespējams. Viņš ir kulturāls, viņš ir maksātspējīgs. Ir vairāki veidi, kā Latvijas atpalīdzību plānots novērst, norāda ministrijā. Kopā ar pārējām Baltijas valstīm jāveic mārketings, lai uzlabotu reģionu drošības tēlu. Jāstrādā arī pie konferenču un biznesa turisma attīstības, kā arī būtu jādomā par lielu izklaides, zinātnes vai atpūtas centru būvniecību, kas spētu piesaistīt ārvalstu viesus. Varbūt tas skan ļoti slikti, bet turists mums nav vajadzīgs, tāpēc, ka mēs viņus mīlam, bet tāpēc, ka viņš šeit atstāja naudu. Un ja pakalpojums nav par maksu, attiecīgi šāds turists īsti nenes ekonomikā neko pozitīvu, parasti aiz viņu paliek tikai atkritumi, kas ir jāsavāc. Konkrēti Rīgas turisma situācija Covid-19 pandēmija ietekmē arī loģistikas savienojumu ziņā. Lai gan pērn Rīgas ostā pieturēja rekordliels skaits kruīzu kuģu, to pasažieri pilsētā uztur salīdzinoši neilgu laiku un bieži pat netērē naudu. Viesnīcu un restorānu asociācijā norāda, ka šobrīd būtu jāstrādā pie regulāras prāmju satiksmes atjaunošanas ar Stokholmu un Helsinkiem. Tāpat savas pārmaiņas nepieciešamas arī ēdināšanas jomā. Šeit būtu vajadzīgi no valsts, teiksim tā, sapratne un iesaisti nodokļu politikas jomā, jo, nu, ja mēs skatāmies, pieņemsim, mūsu kaimiņu valsts Lietuva ir pat līdz šī gada beigām pagarinājuši šo samazināto PVN ēdināšanu, ja, un, teiksim tā, mūsu uzņēmēji nav konkurētspējīgi salīdzinājumā ar kaimiņu valsts Lietuvu. Lai gan šobrīd, agrā pavasarī atsevišķas vietas Vecrīgā ar turistiem Čum un Mudž, arī dati par viesnīcu apmeklējumu šajā gadā pagaidām nav iepriecinoši. Šogad janvārī turistu viesnīcās bijis par apmēram 40% mazāk nekā pirms pandēmijas 2020. Gada janvārī. Es mīlu Rīgu! Krišs Kairis, Ivar Žipīckis, Latvijas televīzija.